1996. Gada 3. Numurā mājas viesu mēnešu raksts publicē Rudolfa Blaumaņa pavasara dzejoļus. Starp tiem arī teksts, kur mēs tās dzirdāsim, kā zakšus. Blaumaņas pie dzejoļu pierakstījis tēlojuma sirds šķīsti ļaunis autoram tāvā tik. Tajā pašā numurā iespiesa arī minētais tēlojums, kur autors ir Jānis Pavlovs. Un 1902. Gadā abu dzejnieku radošajai kopībai piepulcējis Emīls Dārziņš. Un tā Porups, Plaumas, Dārziņš, tad nāk dziedātāji, tad nāk koncertmeisteri, diriģenti un beigās mēs klausītāji esam ieguvuši vienu skaistu pēļu. Mistiski pieeja laiktēlu, kas noslēguja, jo
gandrīz vai katrā dārziņa dziesmā mēs jūtam tādu kā vieglu pravietiskumu, kas konkrēti attiecās uz viņu pašu. Un nākamā dziesma, kuras aptuvenā metrā, ir tikai viena minūte un varbūt trīs sekundes, šķiet ļoti, ļoti simboliski. Es tādu par pašu dārziņu, jo viņa laime, kas ilgst vienu minūti un trīs sekundes, ļoti iespējams simboliski pastāst par viņu pašu. Un viņa īso lūdzu.
saskarsme apusēji bija ļoti, ļoti tāda jūtīga, un viss šīs mūsu šīvakar koncertā skatošās dziesmas par šo tēmu arī būs apliecinājums tam, cik viņš droši mīlēja savu māti. Jau kā dzīves, teiks to stundu, to brīdi.